Uzņēmums Daudkom fiksēja jau trešo gadījumu, kad ļaunprātīgi tiek sabojāts kabeļtīklis mikrorajonā Jaunāforštate. Agrā 12. novembra rītā noziedznieki nokļuva Stāva ielas 19 mājas Bēniņos un nozaga kabeļus, liedzot internetu vairāk nekā 20 uzņēmuma klientiem. Straujo interneta signāla pazušanu fiksēja uzņēmuma apsekošanas sistēma. Par notikušo tika informēta valsts policija. Bojājumu novēršanai bija nepieciešamas vairākas stundas. Uzņēmums Daudkom atvainojas par sagādātajām nērtībām, kā arī aicina iedzīvotājus būt modriem. Ja jūs savā kāpņu telpā ievērojat aizdomīgas personas, vai jums ir informācija, kas palīdzēs atklāt veiktos noziegumus, lūgums par to ziņot policijai pa tālruni 110 vai uzņēmuma Daudkom dispečeru dienestam. Tālruņus jūs redzat savos ekrānos.